Re, viss ēters ir te! Zināms, sezonas pārslēgšanās slieksnis tomēr aprīļa beigas ir. Neatkarīgi no klimata, lai gan tomēr arī saistībā ar laikapstākļiem, kas rīt būs labvēlīgi, rīt rūks. Un rūks tā pamatīgi, un rūks visā galvas pilsētas centrā, un par to vairāk jau to daļu Ilze pastāstīs. Un tas nebūs pērkons, kas rūks. Jā, labrīt! Labrīt, tas noteikti nebūs pērkons, bet motociklu rūkoņa gan tik tiešām rīt būs dzirdama Rīgas ielās. Proti rīt notiks motosezonas atklāšanas pasākums Miera maršs, kas šogad veltīts Ukrainas atbalstam. Man šorīt blakus Latvijas motoklubu asociācijas pārstāvi Aivars Freimanis, Uģis Spēlmanis un Renārs Volkovs. Labrīt! Labrīt, labrīt! Aivar, jautāšu jums vispirms, kādas ir jūsu personīgās pārdomas par šobrīd Ukrainā notiekošo karu? Ne, nu, nekas tilbāks jau vairs nevarēja notikt īstenībā. Ne, tas ir, prātam, neatveram. Covid bija, likās, tu viņi Covid beigsies, pasauli būs vaļā, varēsim atkal braukt visur, kur mēs esam braukuši un kur mēs gribam braukt. Bet redz, sanāca tā kā sanāca, un sanāca ļoti stulbi un ārkārtīgi nepareizi. Ja, nu, sakal, protams, gribās aizbraukt pie ceļiem ciemos, vai ne, bet kas mums tur tajā galā ir, bet nekur mēs atkal netiekam. Tā kā pa Eiropu nāksies vizināties stulbi un skumi un nepareizi. Par pašu pasākuma gaitu, kas gaidām tātad rīt katru gadu, aprīļa pēdējā sestdienā motorizēto pārstāvju dalībnieki vienojas tātad šajā atklāšanas pasākumā. Kāda šogad ir gaidām pasākuma gaita? Tātad no 10:00 sākam vākties pie mola. Tātad mols mūs atbalsta kā vienmēr, savācamies pie mola. Pūkstens vienos sākās parāde, krasta iela, dienvidu tilts, tālāk Ziepnieku kalna, Mūku salas iela, Trijādības iela un tad Daugavgrīvas iela. Daugavgrīvas iela līdz Spils lidostai. Spils lidostā, sabraucam Spils lidostā iekšā, nu, Tas arī būtu par parādi. Ko es gribētu teikt, ko es gribētu motociklistiem atgādināt? Ja? Jā, tieši tā par satiksmes drošības noteikumiem, jo būs pietiekami daudz gan motorizētie Jā. Dalībnieki, gan, protams, arī pārējie ceļu satiksmes dalībnieki. Jā, protams, ir tas, ka nu, viena pirmā lieta tad jābūt ir ķiverei galvā. Otrs būtu lūgums parādes brauciena laikā vienam otru neapdzīt. Uz vienu riteņu nebraukt, ne uz pakaļā, ne uz priekšējā, nedezināt riepas, ja, un cenšamies ievērot to braukšanas ātrumu, jo parasti ir tā, ka tie beidzamie, tur ir tas, kad ir viņi grib sadzīt, un tad ir tas ātrums lielāks, nu šogad centīsimies to ātrumu tomēr ieturēt un ātrumu sabraukt. Vēl es gribētu atgādināt to, kad braucot iekšā Spilvē, vienu gadu mēs jau tur bijām, un tur bija tāds, nu, tur sanāk tāds pudeles korķis, tāda maza ceļa. Šogad mēs brauksim, tur ir tā lielā ēka, un viņai mēs brauksim pa abām pusēm. Tāpēc, lai mēs ātrāk sabrauktu tajā laukumā iekšā. Tajā lidostas laukumā tur ir vietas, būtu pietiek visiem, tur būs, kur, nu, kur izvērsties ir. Vienīgais ir tas, ka mēs braucam pa to vienu šauro, pa tiem šauriem vārtiem, tad ļoti daudz paliek, tas korts paliek uz ielas. Ja? Mums pēc iespējas ātrāk ir jātiek taisa Spils lidostā iekšā. Ja? Tad viss, kā braucam, tā aizbraucam un sabraucam iekšā lidostā. Ievērosim, protams, ceļu satiksmes noteikumus. Renāra, jautāšu jums, es mēdzu teikt, ka nav sliktu laikapstākļu, ir tikai nepiemērots apģērbs, bet kā tad ir, cik svarīgi tomēr ir laikapstākļi dodoties braucienā ar motociklu? Nu, varbūt pirmajos braucienos ir tā, ka tā vēlme braukt ir lielāka nekā sajūtas par laikapstākļiem, tāpēc šobrīd varu teikt, lai kādi laikapstākļi būs rītā mēs braucam.